Ministru prezidents Krišjāns Kariņš ieradies vizītē Ukrainā un tieks ar Ukrainas augstākajām amatpersonām, lai paustu atbalstu un apspriestu palīdzības sniegšanu Ukrainai, tās karā ar Krieviju. Kīvā ir mūsu filmēšanas grupa, korespondente Odita Krenberga un operators Aigars Kovaļevskis. Un turpinājumā vairāk par to, kā norit vizīte. Jā, par šo Latvijas premjera braucienu uz Ukrainu iepriekš netika ziņots drošības apsvērumu dēļ, taču pati vizīte tika jau sen gatavota. Latvijā notika parlamenta vēlēšanas, notika valdības veidošana, pēc tam arī budžeta pieņemšana, un vizīte visu laiku tika atlikta un atlikta. Un tādēļ šī ir pirmā reize, kad Latvijas premjers apmeklē Ukrainu, un tomēr visu šo laiku Latvija ir sniegusi ļoti, ļoti lielu atbalstu. Ukrainai tie ir 498 miljoni eiro, tie ir 1,14% no iekšzemes koprodukta, un mēs esam bijuši vieni no visdāsnākajiem Ukrainas sponsoriem, ja proporcionāli rēķina. Un šī palīdzība Ukrainai turpināsies arī uz priekšu, par to premjers šeit vairāk kārt atgādināja, un šeit arī skanēja ļoti daudz pateicības vārdu Latvijai par sniegto palīdzību, un lūk, piemēram, Irpiņas mēra teiktais. Я хотів би ще подякувати за вашу допомогу нашій Україні. Krievijas sabombardētajās Kīvas piepilsētās premjers iepazinās ar kara nodarītajiem postījumiem, arī ar Ukrainas atjaunošanas plāniem šeit uz vietas, un arī ar jau paveikto, kā arī saņēma informāciju no pašvaldību vadītājiem par to, kāda palīdzība ir nepieciešama turpmāk. Būdu robītis kapitāļnī remonti. Tas būs kapitālais remonts. Šajās mājās, kur cilvēki jau dzīvo, Apvienoto nāciju starptautiskā migrācijas organizācija jau ir piekritusi, ka tiek piešķirt līdzekļi pilnīgai atjaunošanai. Un premjers arī apmeklēja kara upuru piemiņas vietas gan Bučā, gan arī Kīvā. Un dienas otrajā pusē šeit Kīvā notika svarīgākās politiskās tikšanās arī ar Ukrainas prezidentu Volodimiru Zelenski, ar Ukrainas valdības vadītāju un arī parlamenta spīkeru. Un visās šajās sarunās mūsu premjers vairāk kārt atgādināja arī par to, ka mēs ļoti stingri gan Baltijas valsts, gan Polija atbalstam Ukrainas ceļu uz iestāšanos Eiropas Savienībā un NATO. Un teica tādus uzmundrinājumu vārdus, solot lobēt Ukrainas intereses arī turpmāk, bet par to vairāk stāstīsim panorāmām.